Rīgas festivāla programmā Astor Piacolas smeldzīgais temperaments, japāņu komponista Akiras Jujamas divertismens un Gabrielas Ortisas meksikāņu ritmi izskanēja saksofonista Aigara Raumaņa un sitam instrumentālista Reiņa Tomiņa virtuozijā tandēmā. Diemžēl ir tā, ka Astors Piacola neko nav uzrakstījis tādam sastāvam, kas ir saksofons un sitamiem, un tad mēs paši esam uzaranžējuši mūziku, un lai nebūtu tā, ka viss koncerts tikai aranžies, mēs esam paņēmuši klāt arī oriģināli rakstītu mūziku, kas arī sasaucas ar Piacolas mūziku gan ritmiskumā, melodiskumā, demokrātiskumā. Un... Bet koncerta lielākā intriga – Riharda Zaļupes jaundarba Koši pasaules pirmatskaņojums, kas sacerēts īpaši sitam instrumentālistam Gunteram Freibergam. Tās ir meditatīvas variācijas apskaņotai marimbai. Es šos zvanus biju dzirdējis dažādos skaņdarbos meditācijas, kā izmanto. Un es tad pats paņēmu viņus un sāku eksperimentēt savā studijā ar dažādām skaņas apstrādes iekārtām. Un es sapratu, ka šis ir tas, ko es gribu darīt. Es jūtos laimīgs uz skatu, spēlējot šo darbu. Man likās, ka tā ir īstā vispār esības būtība, kad ja var piedzīvot kaut ko tādu, ja var ieiet muzikā. Jo, kā es saku, man liekas, kad ieiet muzikā un Rihards tādu muziku ir radījis, tad ideāli ir tad, ka tu ieeji jaunā pasaulē. Nospēlēt šādu skaņdarbu, tas ir varondarbs. Tā nav tāda garlaicīga mūzika, viņa ļoti loģiski attīstās, tikai tev vajag nonākt tajā noskaņā, ka tu viņā tajā atslāpsti, viņā ieklausies, ar to saplūsti. Tas ir izcils Guntra Freibera sniegums. Viņš ir tāds meistars, izsmalcināt, un šeit tas skaņojums bija tik bagāts, tik niansēts, tā bija tira bauda. Marimbas un Koši veizvanu skaņās ieklausījās arī Līga Gaigala un Nikola Bastandžievs Latvijas televīzija.